tāpēc, ka man nav autovadītāja tiesību, un es tādas arī negrasos iegādāties vai teiksim, nokārtot. Un līdz ar to, tā kā sabiedriskais transports nav man sevišķi tūs, tad nav jau daudz citu variantu. Man ir ļoti paredzams maršruts, tas ir Mežaparks, Kansas iela, Vecrīga, turpat pakaļ, dažkārt Pārdaugava. Droši vien, kāpēc ne? Tas būtu zināms tupums, ja teiksim, tu nespēji bez kaut kā iedomāties savu dzīvi. Šobrīd ir pavāja. Protams, jautājums, ko mēs saprotam ar velokultūru. Ja mēs to saprotam ar tādu lielāku iecietību starp trim sastāvdaļām - kājām gājēji, velosipēdisti, autovadītāji, tad, protams, visā šajā tristūrī ir ar to savstarpēju iecietību pašvaki. Tas ir fakts, jo ne tikai slavenie autovadītāji stāsti attiecības ar velosipēdistiem, bet arī kājām gājēji. Viņi, piemēram, velosipēdisti tādā situācijā, ka autovadītāji, protams, nelabprāt viņus redz uz ielas, ko arī var saprast. Te pašā laikā kājām gājēji dusmojās, ja brauc pa ietvi. Tad ir tā, ka brīžiem tās kaislības ir diezgan augstas. Man ir grūti spriest, vai tas turpināsies, jo droši vien nav, teiksim tā, pie pašreizējās infrastruktūras, ar to es saprotu, teiksim, veloceliņus un ietves un tā joprojām. Es pieļauju, ka tas arī var atbaidīt cilvēkus, kas varbūt labprāt gribētu braukt, bet vienkārši viņi redz, ka ir diezgan, tas nav baigais plezīrs. Tādēļ es domāju, ka varētu pieaugt to velobraucēju daudzums, kas ir tie saucamie svētdienas braucēji, kas vienkārši kaut ko pievakarē vai brīvdienās izbrauc vai vasarā. Bet velosipēds kā pārvietošanās līdzeklis, es domāju, ka tur īpaši varētu arī nepieaugt. Jo es varēju sakt, nav Rīga īsti piemērota tā, lai tu varētu braukt ne tikai, pa celiņiem, pa kaut kādu līdz ar to noteikti maršrutu, bet, teiksim, normāli pārvietoties pa pilsētu kā tādu.